Vai mēs brauksim uz jūru? Jā. Cerēšu peldēties ar Janu matraci. Un kā tu domā? Rafam arī ir tāds pats matracis. Piespēdzējies. Ja tu gribi, mēs varam rītdien pie Ralfa aizbraukt ciemos. Tētis būs? Jūrā? Jā. Piespēdzējies? Nē. Jociņš. Pati. Tu no karsti? Es nevaru palīt. Eju! Kas tev ir? Mam, es nevaru. Nu, pūt, ja tu gribi peldēt, tad piepūt matrats. Nu, tas nevaru. Tu vari man lūdzu 5 minūtes atstāt mierā. Piepūstas, varu iet peldēt? Mamo, kas? Man piepūstas, varu iet peldēt? Ej. Jā. Čau, cik tu tālu esi? Jā, mēs esam tajā pašā vietā, kur pagājušajā. Atved lūdzu ūdeni. Nē, tu nē. Jā? Gaidam. Čau. Lai nenotiktu nelaime, rūpējies par bērnu drošību. Atrodoties ar bērnu pie un uz ūdens, pieaugušajam vienmēr jāpaliek bērnu tūmā. Vecākiem jāpārbauda peldvietas gultne, un bērnam, kurš neprot vai mācās peldēt, jāvelk speciāla peldveste. Bērni drīkst peldēties ar piepūšamajiem peldlīdzekļiem tik tālu, cik pieaugušais viņus var labi redzēt. Lai nepieciešamības gadījumā var ātri steigties palīgā. Ja tomēr notiek nelaime, nekavējoties zvani 112. Čau! Patrik, kur tu biji? Mēs ar tēti pēc saldējuma aizgājām. Saprot, es satraucos! Par ko tu streso? Par ko es stresoju? Čīti, es domāju, ka tas pazudis. Ko tu krīti, nu? Tu nekad tā vairs neideri. Nekad vienmēr man.